Tas var apēst? Tāds. Jā, pagaidz. Jā, tev var jāēd. Nu, tam līdzīgi. Nu, pagaidz vēl. Nē, nevēl. Tā ir vēl atbrīvojums kāds. Atgrīvojums kāds. Atgrīvojums. Par vienu prezervatīvu. Jums jau izglāsiet plīt. Kurš būs plīt? Jā, man ar šo banāni. Bet jau šāmies. Tātad, ne, kur ir prezervatīvi. Ir viena desa. Un pagaidz, vēl neslēš vaļā. Doktor, ar zoviem jātais iepakojums, nesabojājot rezervatīvu. Super. Tas labi. Nākamais. Jūt profesionāli. Tas jāzdabai virsī, neizmantojot rokas. A, tu turēši? Es turēšu šitien te katru no sava galva. Un trešais uzdevums, un pat galvenais ir, pēc tam, kad viņš uzdabūts virsū, ir jānokūst desa ar visu prezervatīvu. Vismaz jāmēģina. Zinātnes vārdā. Zinātnes vārdā. Tas ir tā kā pēc dziļāk ies aizvīst. Nē, tev nevajag dziļāk, tev vajag ar visu prezervatīvu nokūst desa galvu. Galiņu. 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 Vai galiņu. Tāds viņa arī kā esi gribi. Tas ir man nepatīk, ka mēs mācām. Very important. Ok, nu daram. Mikuts, jūs izvēlējāt. Jūs atbildāt vienkārši nosacījumi. Rokas īsti nē. Rokas var pagaidām tikai turēt šo iepakojumu. Desa pagaidā tā augstumā, nu jā, šitā. Nu? Kurš teiks atskait? Es ar to. 3, 2, 1, aiziet! Bet nesalaužu cīsīt tikai. Anni izvirzās vadībā. Bet Anni te neatpaliek, Anni, Anni. Un cīsīs lokās. Un kos, jā. Tagad ir jākoš. Ne, pagaidz. Nē, pagaidz. Ar visu prezervatīvu. Ko dar visu prezervatīvu? Nē, ko dod? Nē, vai. Prezervatīvu parku. Šis ir slikts prezervatīvs. Viņu sauc lifestyle ultra thin. Šitas kaut kas... Otrs nav tik labi. Nē, otrs labāks prezervatīvs, jo viņi neizdevās nokost. Bravo, bravo, aplauzi, aplauzi. Tagad tu esi takšoties. Rūks. Rūks.